Alūksnes sporta centrā pirms izbraukšanas uz Rīgas lidostu steigā tiek pakoti Latvijas un Alūksnes karogi, kā arī pēdējais štrihs plakātam, kas vēsta Andrejam Sudrabs. Līdz pēdējam šāvienam, man liekas, tiešām likās, tiešām ir, tā kā likās, nu, medaļa ir Andrejam beidzot, viņš, man liekas, tik ļoti pelnījis, tik ļoti gājis ilgi uz šo medaļu. Alūksnē šogad atzīmē pusgadsimtu biatlona tradīcijas izkopšanā. Andreja panākums ir labākā dāvana 50 gadu jubilejā. Viņa dzimtajā pilsētā šobrīd biatlona apgūst apmēram 20 bērni. Tie ir paši motivētākie bērni, paši trenēties gribošākie bērni, un pilnīgi noteikti viņiem ir ģimenes, kas viņus atbalsta šajā, nu tiešām, jāsaka, grūtajā ceļā. Labi, tad pēc 5 minūtītēm, jā, tad es arī izbraucu pēc 5 minūtēm. Jā, labi, Andrej, man labi, jā, tad es piebraukšu pie Alūksnes enerģijas, jā, labi. Vecāku atbalsta nozīmību atzīmē arī Andreja pirmais treneris. Ģimene dzīvo netālu no slēpošanas trases. Treneris un Andreja mamma ir klases biedri. Ļoti liels prieks, protams, ka bija, kad viņš ieminēja savu pirmo treneri, otro treneri, visus palīgus, jā, un tad prieks par visu mūsu Latviju. Neatlaidīgs maksimālists, vispusīgs, jo sākotnēji gan peldēja, gan airēja, gan spēlēja futbolu, arī ģitāru. Trenerim atmiņā iegūlis 2005. Gadā sacensībās Šveicē piedzīvotais. Tur bija ļoti interesanti, ja. Pirma šautuve sprinta neizdevās Andrejam, es pieskrēju, tā kārtīgi uzmundrinā Andrejs, vajag saņemties, nu tā stingri pateicu, ja. Un uzreiz otra šautuve bija, ja es nemaldos, nulle, ja. Un viņš labu vietu izskrēja. Pēc šī panākuma Andreja vecāki viņam iegādājās pašam savu šauteni. Arī Andreja mamma atminas, redz, no trases puses nāk treneris, bet Andreja vēl nav. Palicis, turpina trenēties. Tā ir neatlaidība, par kuru vakar priecājās visa Latvija, bet it sevišķi vicečempiona tuvākie. Tevs bija, viņš tālus reizes braukā, un viņš tagad Norvēģijā, ja? Un viņš, es ar viņu runāju, un viņam visu stāstu, un, tā, un tur pazvanīja mana mazmeita, Andreja meita. Un pēc tam mēs ar viņu fanojam kopā, un varu parādīt, ka viņa fanoja. Ļoti ilgi gaidījām. Nu, paldies Dievam, ka sagaidījām. Tagad visam apsveic. Un tas bija prieks, ka viņš gāja pilnīgi ar karogu, varbūt lielu, nu vienalga. Nu, ļoti patīk. Dinieja Ļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.